Re, viss ēters ir te! Esmu te, lai uzklausītu dalībvalstu viedokļus par to, kāpēc iespējas ātrāk mazināt kaitīgos izmešus transporta jomā. Tā saka Francijas Republikas transporta lietu ministrs Jean-Baptiste Djebbari, kurš bija ieradies Latvijā. Francija nākamā pusgada ir Eiropas Savienības prezidētāja valsts un par vienu no savām prioritātēm ir noteikusi rūpes par vidi, vienlaiks atzīstot, ka tas prasīs daudz pūliņu. Un turpina Inna Strāstīņa. Viena no Francijas, kas tagad pusgadu būs Eiropas Savienības prezidējošā valsts prioritātēm, ir pāreja uz vidē draudzīgāku transportu. Taču kā to panākt, ja dalībvalstīs ir tik lielas atšķirības? Piemēram, Latvijā ir viens no vecākajiem autoparkiem Eiropā. Tas Eiropā ir ļoti liels jautājums, un tas ir arī iemesls, kādēļ šodien esmu šeit, lai saprastu dažādu dalībvalstu bažas un situācijas atšķirību un sniegtu labu un visiem derīgu atbildi. Ir pamats teikt, ka izmešu samazināšana transporta jomā ir liela lieta, jo, piemēram, Francijā 50% no visiem izmešiem veido tieši automašīnu izplūdes gāzes. Tas, ko vajadzētu darīt, ir industrijai ražot zaļas automašīnas ar elektrību darbināmas, un jau tagad dažādi Eiropas valstu inženieri to dara ļoti veiksmīgi. Protams, otrs izaicinājums ir, kā padarīt šīs automašīnas cenas ziņā pieejamas sabiedrībai. Šobrīd industrija vēl ir sākuma posmā, tādēļ automašīnas ir ļoti dārgas. Un tāpēc valdībām būtu jāsniedz atbalsts. Piemēram, Francijā mēs esam ieguldījuši vairākus miljonus eiro, lai tās varētu ienākt tirgū. Bet kāds jūsuprāt būtu zaļākais veids, lai no Rīgas nokļūtu Parīzē? Lidmašīnas, protams, ir ātrākais veids, un man bija iespēja lidot uz Rīgu ar Air Baltic kompāniju un Airbus lidmašīnu, kas ir būtiski pielāgota vides prasībām. Satiksmes ministrs Tāls Linkaits man stāstīja, ka starp 1. Un 2. Pasaules karu no Rīgas uz Parīzi varēja aizbraukt ar nakts vilcienu. Arī tagad tas Eiropā ir liels jautājums. Piemēram, mēs gatavojamies atvērt nakts vilcienu līniju starp Vīni un Parīzi, lai dažādotu un arī bagātinātu satiksmes iespējas starp Eiropas galvaspilsētām. Jūs šodien apmeklējāt Rail Baltica projekta vietu. Šis ir ļoti vērienīgs un sarežģīts dzelzceļa projekts, bet vai tas kādā veidā īstenos arī zaļos mērķus? Tas tiešām ir ļoti liels Eiropas projekts, un jau šorīt man bija iespējams aplūkot dzelzceļa stacijas būvlaukumu, un tas tiešām bija iespaidīgi. Tas ir viens no būtiskākajiem ķieģeļiem Eiropas megaprojektā gan pasažieru, gan tirdzniecības satiksmei. Un ir daudz Francijas kompāniju, kas ir pieteikušās šim projektam, un ir arī Vācijas un citu valstu kompānijas. Tā kā tas ir tāds federāls projekts, kurš savieno Eiropu, un mēs ar prieku tajā piedalāmies. Tagad par mazliet citu tematu. Eiropā ir lielas diskusijas par to, vai atomenerģija var uzskatīt par zaļu. Kāds ir jūsu viedoklis? Atomenerģijā nav kaitīgo izmešu, un tā Francijai, kura arvien vairāk ir atkarīga no enerģijas, un, lai tā nebūtu jāiegūst no ģeopolitiski sarežģītām vietām, ir ļoti būtiska. Mums aug pieprasījums pēc elektroenerģijas, piemēram, transportam, jo mēs gatavojamies ražot arvien vairāk elektroautomobīļu un izmantot ūdiņrade automašīnām, vilcieniem, lidmašīnām. Un līdz ar to mums vajag daudz vairāk enerģijas. Un tas ir viens no iemesliem, kādēļ prezidents Macrons ir aicinājis būvēt jaunu, bet daudz efektīvāku un uzticamāku jaunās paaudzes staciju, lai mēs varētu īstenot savus mērķus.